Re, viss ēters ir te! Šodien Vecrīgā torņa ielā 11 tiks atklāta fotogrāfa Rēņa Hofmaņa fotogrāfija izstāde Brīvi nodzīvot mīti par hospisa aprūpi. Izstāde līdz 21. novembrim Vecrīgas pilsētvidē būs apskatām ikvienam garāmgājējam jebkurā diennakts stundā. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas hospisa LV valdes locekle Ilze Zosula. Labrīt! Labrīt! Jā, ja mēs runājam par sabiedriskā labuma organizāciju Hospice LV, nu iespējams kādam ir jāatgādina, kas ir organizācijas ikdiena, tas nodarbošanās veids un tā pamat ideja un pamat būtība. Jā, Hospice LV ir sabiedriskā labuma organizācija, nevalstiska organizācija, kuras galvenais mērķis ir aktualizēt jautājumu par hospice aprūpi, par hospice aprūpes pieejamību, par to, ka šāda veida aprūpe, pirmsnāves aprūpe ir nepieciešama un jābūt tai ir pieejamai katram cilvēkam, neatkarīgi no vecuma, neatkarīgi no ekonomiskās situācijas. Tas ir galvenais. Vēl mēs, protams, šo tēmu aktualizējam, jo tā ir viena no tēmām, kas ir ļoti stigmatizēta, tur ir ļoti daudz aizspriedumu, daudz cilvēku baidās vispār par to runāt, pieminēt vārdu nāve. Kas mums liekas nepieņemami, un viens no tiem iemesliem, varbūt tieši šo te stigmu dēļ, ir tas, ka pie mums Latvijā nav šādas hospisa aprūpes pieejamas, lai gan tas mūsu kaimiņu valstīs un Eiropā tas ir normāls pakalpojums, ko cilvēki var saņemt attiecīgā dzīves situācijā, un tādēļ arī radās šī te ideja par izstādi, tādā izstādes formā runāt par šiem mītiem, jo 30 gadu laikā mums nekur nav pavirzījies, un mēs domājam, varbūt šo te mītu izkustināšana, arī tāpēc izstāde notiek pilsētvidē, tur nav vajadzīga speciāla kaut kādi iešana telpās, izstādes biļetes pirkšana, tā ir visiem pieejama diena un nakti, mums ir ļoti skaisti arī tumšajā diennakts laikā ir apspīdēti šie te materiāli. Tā kā, jā, tas... Kā jūs teiktu, kādi ir tie izplatītākie mīti, arī ko jūs pati esat dzirdējis? No cilvēkiem tieši par hospisa aprūpi? Jā, mēs taisījām tādu izvēli aptauju un nonācām pie šiem te pieciem, kas ir arī izstādē redzami, ko skatītāji laikam arī tagad var redzēt. Viens no izplatītākajiem mītiem ir tas, kad hospisā nonāk tikai seniori. Ja, tā liekas it kā loģisks tāds secinājums, bet tas tiešām ir viens no mītiem. Un visbiežāk hospisa pacienti ir onkoloģijas pacienti, kuriem slimība ir jau terminālajā stadijā, un tā attīstās ļoti ātri un nenovēršami. Un šī te nāves iestāšanās ir prognozējama, un cilvēkiem šādā, nu, gan fiziski, gan garīgi tādā sarežģītā situācijā tā aprūpa ir nepieciešama. Bet parasti par to domājot runā, nu, ka tie ir tas vēl kaut kad vēl tas būs, kad man vēl būs cik gadu, bet faktiski mūsu pilotprojekta ietvaros mēs gadu esam šo te hospisa aprūpu mājās nodrošinājuši Rīgā, Rīgas piepilsētās, un mūsu jaunākam pacientam ir bijuši 35 gadi. Ir pacienti ļoti daudz 40, 55, 54. Tā kā mēs nevaram teikt, ka tā ir tikai senioru problēma, kuru mēs risināsim kaut kad, kad tam pienāks laiks. Jā, viens no organizācijas mērķiem ir rosināt diskusiju sabiedrībā un veicināt kvalitatīvas hospisa aprūpes pieejamību visā valstī. Jūs teicāt, kaimiņu valstīs un arī citās valstīs šī sistēma ir izveidota, situācija ir labāka. Kādēļ mums tā pieejamība ar hospisa pakalpojumiem nu, nav izveidota? Jā, tas mums arī ir liels jautājums. Ja? Kādēļ tas tā ir izveidojies? Ja? Kādēļ nav nekāda pieejamība šim te pakalpojumam gan Lietuvā, gan Igaunijā ir, Eiropas valstīs visās ir hospisa aprūpe pieejama. Hospisa aprūpe sastāv no trīs tā kā galvenajiem vaļiem. Ir hospisa aprūpe mājās, par ko mums bija tagad pilotprojekts, kurš tūliņ beigsies un kāds tam turpinājums nav zināms. Ir hospiskā stacionārs, tas ir cilvēkiem, kuriem ir ļoti sarežģītas situācijas, kuriem mājas apstākļos nevar nodrošināt šo te arī medicīnisko palīdzību, kas nepieciešama. Un trešais ir specializētās NMPD brigādes, kas tiem, kas pacientiem, kas pēdējo šo mūžu daļu pavada mājās, ka nepieciešamības gadījumā var sniegt medicīnisku palīdzību. Šie te trīs vaļi pie mums
nav šobrīd nekā no tā. Un tieši tas, ko jūs teicāt, ka šī diskusijas rosinās, šis te, ka tas, ka cilvēkiem viens no mītiem, ja, ka cilvēks nomirst mokās un sāpēs, ka tas ir normāli. Mēs par to runājam, ka tas nav normāli. Un ka tam pakalpojumam ir jābūt pieejamam un valstī tas ir jānodrošina. Jūs minējāt pilotprojekts, tūlīt noslēgsies. No kurienes nāca finansējums šim pilotprojektam? Jā, finansējums nāca no Labklājības ministrijas. Un cik liels tas bija? Viņš bija 15 mēnešiem, kuri tūliņ mums noslēgsies. Summa man jānosauc. Ja jūs varētu iezīmēt. Jo jā, jautājums... ap 500 tūkstošiem. Jo jautājums ir, protams, par to, ka jau tuvākajā laikā tiks veidots nākamā gada budžets, kur dažādas labklājības, veselības prioritātes tiks iezīmētas. Un skaidrs, ka šis ir viens no jautājumiem, ar ko jau ar nākamo valdību, ar nākamajiem ministriem būs jārunā. Jā. Mēs izmantojām šo izdevību, kad pirms vēlēšanu laikā visas partijas bija gatavas ar nevalstiskajām organizācijām tikties un droši arī gājām pie visiem un stāstījām par šo te vajadzību un nepieciešamību. Mēs vienmēr saņēmām atbildi, jā, ka tas ir jārisina, un tas, bet ir vajadzība tik daudz. Mēs arī teicām, mēs arī negribam, lai kādam tiek ņemts nost. Mēs redzam, ka šis ir jautājums. Pilotprojekts pierāda, ka tas pakalpojums ir iespējams ļoti labs, labā kvalitātē, un cilvēki ir šausmīgi pateicīgi. Sauc mūsu visus darbiniekus par eņģeļiem un saka, kā tas vispār ir iespējams. Ja? Tas bija tie trīs, piemēram, uzstādījumi, ko jūs virzījāt no pirms vēlēšanām, lai, teiksim, šo sistēmu sakārtot, attīstīt. Jā, mēs tātad virzījām uz to, kad ir nepieciešams pilotprojekts tālāk par stacionāru, par hospiskā stacionāru, jo tās parasti nav tādas lielas slimnīcas, kaut kāda korpusa, tie ir mājas apstākļiem pielāgotas ēkas, kur ir tiešām kuras nodrošina cieņpilnu attieksmi, ja, šajā te traģiskajā vai svarīgajā dzīves momentā, kas ir gan pašam mirstošam cilvēkam, gan viņa ģimenei. Un tas bija viens, ka mēs gribētu, lai notiek pilotprojekts šim te hospisa stacionāram. Otrs, kad ir vajadzīga normatīvā bāze šim te pakalpojumam, jo viņš ir par vidu gan medicīniskam, gan sociālam pakalpojumam. Un tur, kā vienmēr, mūsu ministrijām ir ļoti grūti ar šo sadarbību. Ja, katrs ir pats pa sevi, un šādi starpnozaru pakalpojumi iet ļoti grūti. Un to, kad tur nav vairs daudz ko diskutēt, mēs esam jau 30 gadus atlikuši to jautājumu, viņš ir vienkārši jāņem, jārisina un jāiet uz priekšu. Jā, priekšvēlēšana periodā arī valdības veidotāja partijas pārstāvji runāja daudz par to, ka jābūt horizontālai sadarbībai, kas nozīmē, ka ministrijas nevis katra kā sava valstības sēž, bet sadarbojas savā starpā. Šis noteikti ir viens no tiem jautājumiem, ko mēs arī uzdosim nākamajai valdībai un par ko runāsim plašāk, jo neviena cilvēka dzīvē nav jābeidz.